Strīda ābols ir 50 metrus garš ceļa posms, kas veda cauri Liepājas Kārļa zāles laukumam. Projekts, kurā bija jābruģē viss ceļš un izmaksāja 200 000 eiro, noslēdzās pērnā gada beigās, bet drīz vien parādījās defekts – rises. Šobrīd ceļš satiksmē ir slēgts un sācies strīds starp būvnieku, pašvaldību un projektētāju par to, kurš ir atbildīgs. Savu ekspertīzi pasūtīja būvfirma CTB, vēršoties pie Latvijas būvinženieru savienības. Ceļa konstrukcija ar bruģakmens segumu šādām transporta slodzēm nav spējīga kalpot šajā ielas posmā. Nu, un tas otrs secinājums būtiskais par to gruntsūdeņu kanāla līmenis un gruntsūdens līmeņi ir tieši saistītas lietas. Un kanāla līmeņa svārstības laika periodā nevar tikt neievērtētas. Būvfirma CTB, kas veic ceļa bruģēšanu, norāda, viss darbs izpildīts pēc iesniegtā būvprojekta, ko būvnieks nav tiesīgs neizpildīt vai mainīt. Turklāt pasūtītājs, ja pašvaldība pirms darbu sākšanas nav veikusi būvprojekta ekspertīzi. Būvnieks savu taisnību gatavs pierādīt tiesā un šobrīd gaida rīcību no pašvaldības. Kvalitatīvas reālajai situācijai atbilstošs būvprojekts ir pasūtītāja atbildība. Uz atsevišķām niansēm darba gaitā pasūtītāja uzmanība tika vērsta. Pasūtītājiem bija iespēja arī veikt būvprojekta ekspertīzi, kas šāda apmēra un sarežģītības projektiem būtu tikai normāli, pirms būvniecības uzsākšanas, ko tas neizmantoja. Savu vainu telefoniski TV Kurzemi noliedz arī projekta izstrādātājs Via Future, vainu veļot uz būvniekiem, kur viņuprāt izvēlējušies nekvalitatīvus materiālus. Tam būvnieki nepiekrīt, tikmēr Dūme pasūtīja citu ekspertīzi, kurā problēmas saskatīts gan projektēšanā, gan būvniecības laikā. Būvniecības likums ļoti stingri nosaka atbildību, un ja certificēts speciālists ir kļūdies, tad viņam ar to ir arī jāatbild. Ir jāatrod kopīgs risinājums pretējā gadījumā. Pašvaldībai jebkurā gadījumā ir jāvēršās ar piedziņu par viena vai arī vairākiem būvniecības procesa dalībniekiem par nodarītiem zaudējumiem. Nākamnedēļ pašvaldība aicinās uz sarunu projektā un būvdarbos iesaistītās puses, lai spriestu par tālāko rīcību. Summu, cik izmaksās ceļa klājuma defekta labošana, pašvaldība vēl nevarēja atklāt. Vietvars ar šos izdevumus piedzīt no projektētāja vai būvnieka. Anauder, Justs Kurvins, TV Kurzeme.